kaste. Koks. Kabacis. Kurmis. Koks jau bija? Jā. Okay, kurmis arī. Kabata. Kungi! Kungi! Klau, ir kaut kādas ziņas? Ir tas karš sācies vai nav sācies? Nu, tipa? Nu, it kā nē. Bet, bet it kā, nu, nu, pēc laika it kā vajadzētu būt. Nu, laiks ir baigi labai. Nu, tas taču... kara laiks. Kara laiks. Kara laiks. Jā, kara mums ir sakari jau. Sakara nav. Bet karš taču vēl nav sācies. Nu, tad nav sācies, no acīm redzot. Nu, ja nav, jā. Pareizi. Jā, bet, bet mēs aizsūtījām izlūku. Ko jūs aizsūtījāt? Jā. Resno? Resno nevajadzēja, karš būs beidzies. Mēs neuzināsim, ka sācies bija. Dimbi, zikā mēs iešu čaļiem, runājam, ka varētu vietu kaut ko jau sāk šaut, kaut ko ākstīties. Jā, labi ideja, labi ideja. Bet pa ko šausim? Nu, jāiet jāmeklē, nu tas nav tā, ka kāds atnāks teiks, hev, mēs noslēpušies, tā, ka šaut. Taisnība. Jāmeklē. Jā, bet nu, parasti jau viņi sadalās, nu, pa pusēm, pa kuru šaus. Parasti viņi sadalās, bet kurš tas ir kā ir parasti? Man šitā pirmā reize. Man arī pirmā reize. Nē, nu, man arī pirmā reize nav bijis pirms tam. Man arī nav bijis. Ai, kungi! Karš! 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 Krāns! Kretiņ! Kādi jaunumi, ko vīri? Nu, ko? Karina nezina. Tas teica, ka viņa nezinās. Nu jā, bet jāpamēģina bija, varbūt zina. Ar ko viņi tur visu dienu nodarbojās? Nu, viņiem tur diezgan jautri. Viņi spēlē to minamo spēli vārdu, jo zini, kur jāsaka. Kurš burts? Nu, k? Kabats. Kabats bija, man liekas, jo. Jā, es ar kungs aizgāju. Zini, ka es domāju, ka karšot ir slikti, jā, bet... ka tu nezini, ir karš sācies vai nav... Sākās! Sākās!